Nē, tās 17 būs tā negribēju, es vairs tā nekad nedarīšu. Šīs dienas produkts piens. Mēs viņš šodien... Tāpēc, draugi, katru dienu reiz dienā dzersi pienu. Tālāk. Tālāk nezinu, es vārdus. Jo, mēs dzeram katru dienu pienu. Šiekas pienu. Taisījās pēc efektu. Mēs jau arī neesam normālā. Ko darīt? Spēc efektu taisīja loģiski. Labdien. Mēs reklamējam Rasas pienu. Nodziediet cīnglu dziesmu. 2% 50% 50% 50% 50% 50% Jā. Būtībā Rasas. Vislabāk. Viņš arī no Rasas. Lai veicās no Rasas. Jā. Un mums ir nodziedāt dziesmiņu pat viens priekš jums. Vai jau? Tādēļ draugi katru dienu, reiz dienā dersim pienu. Vai ne? Jā, tas bija singliņš Rasai. Mēs esam, lai jānās tas pārstāt. Lai jums veicās. Labi. Paldies. Lai jums arī veicās. Paldies. Paldies. Tā, ka sieviete kaut kā. Viņa mani biedēja. Ko viņa tevi? Viņa mani biedēja. Viņa dara arī citas biedas. Bet tikai šito, bet no lāsas atras. Tas nav normāli. Viņa mani uzmanās. Arī citas biedas. Arī citas? Nē, bet šitais ir ļoti labs. Es daru arī ar augstāku saturiņu. Tur arī piec un arī zemāk. Arī daru cīstus. Instēl vai casvainas piec. Ejam noskaidu. Skriedam. A tu cēc casvainas pieclūju.